Šodien pavisam vienkārši iekārtojam darbnīcu. Un to mēs, protams, darām pa lēto un pa vienkāršo. Bet es domāju, ka jums arī varētu noderēt. Šodien plānā mums ir būmārma. Nezinu, ko tas nozīmē. Tas tāpēc, ka es nezinu, kā to sauc latviski. Vienkāršiem vārdiem es no kanāla Lincoln Street Woodworks noskatīju baigo ideju. Viņam virs galva ir tāda milzīga roka, kas no sienas vēzājies vaļā un pie kuras ir nostiprināts klāt caurules putekļu sūcējiem, protams, rozeti, un mūsu gadījumā es domāju, ka mēs pieliks arī gaisu. Kāpēc mums tas ir vajadzīgs? Es jau domāju, ka tu nepaprasīs. Pavisam vienkārši, tāpēc, ka parasti slīpējot sanāk, ka šita te es slīpēju un te man kaut kur blakus uz grīdas vai uz galda stāv putekļu sūcējs. Truba karājās kaut kur šita te, un katru reizi, kad es braucu šitā prom, nu labi, ne katru reizi, bet katru desmito tā truba vienkārši ar laiku izslīd ārā. Tad tieši tas pats sūcējs man aizņem vietu uz galda. Ja es viņu nolieku lejā, tad man sanāk, ka viena roka turēt viņu visu laiku uz augšu tā, lai viņi man neberzējies gar materiālu. Ja tas ir kaut kāds našvinieris, tad šitā te mierīgi var apčakarēt arī tavu detaļu. Nu, tas pa lielam nav vajadzīgs. Tātad vienīgā opcija, no kurienes var nākt truba, ir no augšas. Un šis būs mūsu materiāls rokai, kuram forma vēl jāizgriež. Mums priekšā ir kārtīgi darbdiena, tā kā laižam. No sākuma, kā vienmēr, jāsāk ar to, ka iztīram darba vietu, tā lai strādājot ikur apgriezties. Kad tas izdarīts, varam sākt plānot mūsu projektu. Pagaidām ir tikai ideja, no kuras ir jāatsitās. Līdz ar to viss vajadzīgie izmēri noņemas tieši no mūsu galda. Tāpēc, ka, kur es citur viņus dabūšu? 180. Varbūt 2 metri. Un pa lielam viss mūsu izmēri tik un tā ir diezgan aptuveni, tāpēc, ka galds bīdās uz priekšu uz aizmuguru, un, protams, augstums arī atkarīgs, cik mēs paši viņu augstu pie sienas pieskrūvēsim. Formu zīmējam tieši tikpat precīzi. Te galvenais, lai lielā roka sanāk stabili. Bet, protams, negribas, lai virs galvas vēzējies kaut kāds milzīgs baļķis. Līdz ar to formu centos izveidot tādu, lai viņi ir maksimāli stabili, bet neizskatās baigi masīvā. Jā. Viss taisnās līnijas, cik nu tas iespējams, mēģinās izzāģēt uz ribzāģi. Kāpēc? Tāpēc, ka no viņa zāģējums ir daudz tīrāks. Un pat cik maliņas pēc tam vajadzēs nopaļot, tad zāģēšana no figūra zāģi atstās tikai vietām, kura ribzāģi netiek klāt. Viena no viņam ir šitas apaļais stūris, kur bez figūra zāģi vienkārši nekā. Tāpēc zāģi apturam puszāģējumā un velkam detaļu ārā. Tad ieliekam figūra zāģi šauro asmeni, tāpēc, ka tas īpaši nerauj ārā materiālu, un pēc viņa nobeigums paliek diezgan tīrs, kas nozīmē, ka beigās būs mazāk jāslīpē. O, šitā te teorētiska. Un šitas būs balsts. Sasūdīt jauki. Tikai, protams, šitas viltnieks ir šausmīgi masīvs, un es domāju, ka mēs viņu varētu nedaudz atvieglot. Un pa lielam, kā tu viņu var atvieglot, pavisam vienkārši griežot ārā gabals. Man liekas, ka tas ir mūsu variants. Protams, šito priekšpusi es gribētu vispār nošķelt nost, tāpēc, ka viņi te tik masīvi nav vajadzīgi. Tagad augšējos kaut kādus centimetrus 5 es stabili negribu aiztikt. Tagad tos mēs vienkārši atzīmēs, un tur mēs neko ārā negriezīs. Principā mēs te tagad pacentīsies uzzīmēt tādu, nezinu, žirafu. Nu, kaut ko tam līdzīgi. Karača bez tiem jociņiem pa pieaugušo žurnāliem. Šis šablons kā reiz ir tas slīpums, ko nogriezam galā. Vienkārši nopaļoju viņam stūrus un izējam cauri visai detaļai. Tā, lai maksimāli varētu izgriezt lieko materiālu ārā, bet tai pašā laikā, lai rokai palikt arī saturs. Pat cik 3 stūrim visu stūri nopaļot, tos vienkārši izurbs ar eņģurbu. Tas nozīmē, ka iekšējās malas nofrēzēt apaļas būs daudz vieglāk. Protams, ar asu urbu strādāt būtu vēl vieglāk, bet tā ir cīņa citai dienai. Taisni starp urbumiem izzāģēja figūra zāģi, un šo vienu 3 stūru uzreiz arī nofrēzēja apaļu tā, lai redzētu, kā izskatīsies galā. Man liekas, ka šis būs baigi sakarīgi. Rādījus stūros nav pārāk mazs, nebūs grūti tikt iekšā. Viņu visu ar smuku apfrēzēt apkārt tā, lai viņš ir plus mīnus tīkams rokai. Nu, un, protams, pa šitām šķirbām mēs varēs gan izvilkt caurules cauri, gan arī kaut ko pielikt, ja vajadzēs, kaut kādu līmspīlīt, kaut ko uzstutēt. Nu, jūs saprat. Nu, tikai palicis uztaisīt, hellišķīgi daudz urbums. Un tāpēc, ka eņģurbs jau sāk palikt nedaudz truls, kaut kādā brīdī izdomāju pārslēgties uz spalvurbu.
Un diezgan liels pārsteigums bija tas, ka urbums bija, gandrīz tikpat kvalitatīvs. Vienīgais, kas man nedaudz uztrauc, tas ir urbuma nobeigums. Tāpēc lielāko daļu netaisīju līdz galam, pēc tam apgriezt detaļu uz otru pusi un no otras puses urbu pretī. Pat cik MDF-am cietākā daļa ir tieši virskārt, tad tādā veidā var izvairīties no izrāvumiem. Pēc tam, protams, ar figūrzāģi izzāģēju visus 3 stūrišus un nofrēzēju visus malas apaļus. Ārzem YouTube tekoši klausos par to, ka figūrzāģis nesot labs instruments, par to, ka esot baigi grūti viņu strādāt, un vispār nevienam viņš nepatīk. Un visticamāk tas ir ievazājies no darbvietas, kurā strādā jau gadiem, bet, kad piešauju roku, man liekas, tas ir diezgan neaizvietojams instruments. Un manā skatījumā viņi strādā tepat ļoti vienkārši, un gribas tev atklāšu noslēpumu, kas ir 90% vainīgs pie tā, ka tev ir šķības līnijas. Īstenībā viss ir pavisam vienkārši. Izmanto svaigu asmeni. Figūrzāģis nav ribzāģis, un tu nevari maukt ar trulu disku un cerēt uz labu rezultātu. Un, ja tev liekas, ka asmens vēl izvilks, vienkārši nomaini viņu uz jaunu. Un līnijas, kas nav 90 grādos, pārvērtīsies daudz taisnākās. Un pats galvenais, ja tu tagad prasīs, kāpēc es tā darīju, vai tas tiešām bija tā vērts, es tev īsti nevarēšu atbildēt, bet mēs ar kaut ko papētīt. Šitas ir tas šablons, pēc kura mēs taisīja visus mūsu izgriezumus. Viņš ir ļoti aptuvens, nonulojam, nonulojam. Viņš mums sver 105 gramus, nopaļos uz 100. 7 pa 18. Mēs ar šito te viltnieku gandrīz 2 kg nogriez nost. Šitai apakšai es izdomāju, ka es netaisīju 3 stūrīšus, tā es vienkārši uztaisīju apaļus. Es vēl nezinu, vai viņi ir vajadzīgi, vai es viņu kaut kam izmantos, bet jebkurā gadījumā viņi te ir, un ja kas, pie viņiem var vismaz kaut ko pieknaģēt. Šitas viltnieks tagad no visām pusēm jānoapaļo tā, lai viņš nav ass, tā, lai viņš ir maigs, rokai tīkams. Hei, tu nost, cik forši, ka ir gaisa darbnīcā. Lūk, tagad, ka mūsu rociņi ir gatavi, principā nākamais mums jāuzliek augšā viņam brusīt. Kāpēc augšā brusīt? Tāpēc, ka, ja tu šitā uz viņu paskaties, viņš ir tikai 18 mm plāts, kas nozīmē, ka, ja viņš ar laiku sāk kaut ko sēsties, ļodzīties un tā tālāk, un pats galvenais šitai plaknē locīties, tad brusītē vajadzētu turēt viņu plus mīnus, tā kā taisni. Un brusīt mēs uztaisīs kā 10 cm garāk nekā šito te viltnieku. Kāpēc? Nezinu. Labi, tas bija ātri. Perfekts garums. Tā sanāca, ka brusītes vietā uzlikam vienkārši parastu līstiņu. Bet man šķiet, ka savu uzdevumu viņi pildīs godam. Katrā ziņā visas malas nofrēzējam viņai apaļas, tā lai materiāls tīkamāks rokai. Starp citu, Rudolfs nedaudz ieklausījās tajā, ko jūs teicat par eģipsenēm, un tāpēc man ir tagad šitādas, kuras man ir plānot citam projektam. Šis iet kopā kā parasti ar eģipsenēm. Kā jau teicu, man nekas nav pret parastam skrūvem, man nekas nav pret dārgam skrūvem. Bet es neredzu jēgu izmantot dārgs skrūvs tur, kur tas nav vajadzīgs. Un tur, kur ar parastam eģipsenēm pilnīgi pietiek. Un tagad mums šitam te visam ir bišķi vairāk saturs. Pēc tam jau var domāt, kā roku nostiprināt pie sienas. Līdz ar to nostiprinām pie viņas eņģis. Vienkārši lieliski. Par to, kā būs ar izturību īsti nav skaidrs, tāpēc drošības pēc uzliek vesels 3. Mūsu konstrukcijai pie sienas, protams, vajadzēs arī pamatu, kuru nozāģējam no tā paša MDF. Pamatu stiprināt pie sienas ir svarīgi, lai viņš būtu līmenī. Principā tāpat kā durvim. Ja līmenis gāzīsies vai uz priekšu vai uz aizmuguru, mūsu eņģi vērsies vaļā vai ciet. Lai dabūtu vajadzīgo līmeni, no sākuma pie sienas nostiprinājam brusiņu. Un pēc tam tikai pie viņas skrūvē plāksni. Tīri teorētiski mums te vajadzētu līmenī. Teorētiski. Līmenī. Tā. Godvārds nav nejausmas, kā tas visā notiks. Bišķiņ rezervu atstās augšā.
Tas ir viens. Nu, un tagad, ja mēs pamēģinām viņu aiztaisīt. Prikulīgi. Principā vēl jāsaskrūva pāris skrūvīts. Bet, nu, ideja tāda. Šitāds te viņš ir atvērts. Te mums nav, ka nāk putekļs sūcēt trubu, te mēs mierīgi varam slīpēt. Tā kā mums viņš nav vajadzīgs. Un veram vaļā. Kruti. Nu, reāli kruti. Cik viņš ir stabils? Es nezinu, man liekas, ka baigi sakarīgi. Es tagad reāli spēku spiežu viņu lejā. Nu, reāli kruti. Sakta, ko grib, bet tas ir kruti. Un kas vēl bija kruti? Mēs darbnīcā atkal sagaidījām viesu. Simboli. Es izdarīšu tā kā uz dokumentiem. Pentagrammi. Aigars ar mūsu kanāli kopā gandrīz jau no paša sākuma. Jūs pavisam nedaudz kanālā viņa jau esat redzējuši, un tieši no viņa nāca mans pirmās 4 līmspīles, Japāņu zāģīts, un tas finieris, ko izmantojam darba galdiem. Īstenībā atbalsts no skatītājiem gan no YouTube, gan no TikTok ir vienkārši milzīgs. Tāpēc gribēju jums visiem pateikt milzīgi paldies, gan tiem, kas vienkārši skatās, gan tiem, kas komentē. Nu gan apakaļ pie mūsu būvs. Roku nokrāsoja pelēcīgi beišā tonī. Kāpēc? Tāpēc, ka tāda krāsa bija palikusi pāri un principā viņa nav kur likt. Kā jau sākumā teicu, šī būve ir ļoti pavienkārša un pavisam palēto. Tāpēc, jo vairāk pārpalikumu un atgriezumu varam te iesaistīt, jo labāk. Vienkāršiem vārdiem. Celms ago parakājās pa museriem un atrad šo to, kas mums varētu noderēt. Šitai gadījumā es burtiski biju uz atkritumu šķirošanas punktu un tā arī paprasīju, vai jums nav kaut kāda putekļa sūcēji, no kuriem mēs varētu dabūt trubas. Ideja tāda, ka mēs pa velti dabūju veselu čupu šitām caurulēm un mēs viņus visus varēs izvīt cauri mūsu rokai. Nu, un no griestiem mums karāsies viena šitā te caurula lejā. Visticamāk tā būs šitā, tāpēc, ka šitā ir pietiekami elastīga un pati pa sevi diezgan smaga. Bet ja nē, viņi var arī mierīgi salikt un uzkabināt kaut kur augšpusē. Un vēl es gribu, lai no gaisa karājās kompresoru caurulu, tāpēc mēs nopirkām veselu čupu ar savilcējiem. Mēs nopirkām to pašu caurulu, tā pavisam lēto caurulu, kur mēs var izvīt, kā mums pašiem tīk. Un, protams, gaisa pistolē visu laiku nopūst zāģi. Un es domāju, ka šis arī tas, ko mēs tālāk darīs. Un tas nozīmē, ka no kompresora mēs šito ņemam nost. To gan es negaidīju. Tagad riskants moments, kad mēs griežam šito trubu. Pušu. Un apagāt ceļu vairs nav. Patiesību sakot, no šī jau neko daudz arī neparādīs. Te vienkārši taisnākā līnijā velkam trupu pa griestiem. Pēc tam ar plasmas savilcējiem stiprinām viņu vietā. Izmēģinu, kā mūsu Faster Tools strādā. Šitai 3 eiro pistolē nāk līdz instrukcija. Iedomājies? Šitai pistolē vajag instrukciju. Tas nozīmē, ka ir kāds, kas mēģina šitai galā piespraust caurulu un tāds, kā viņš strādā. Nu labi, katram mums ir savs moments. Aha. Tā kaut kā tā. Un tagad, lai varam gaisa pistoli nolikt savā vietā, mums ir jānostiprina roka vietā. Te nedaudz izmainīja plānu pie sienas, pieskrūvējot MDF dubultā. Tas tāpēc, lai roka kārtīgi turētos sienā un varētu izmantot skrūvus ar mazāku galviņu. Tā, lai skrūvs netraucē eņģei aizvērties līdz galam. Vai ne, bet tā ortoze galīgi process neatvieglo. Bet nu tā iet, ka nodarbojos ar muļķībām. Nu lūk, un pat cik mēs tagad uzliktu 18, tad mēs tagad viņu ar pavisam nedaudz arī uz otru pusi. Un principā, jā, mēs šito caurulīti paņems ārā, mēs viņu nolocīt līdz pašai sienai.
Pats galvenais tagad ir saprast, ar kādu pagriezienu rādījus es šito cauruli te varu vīt iekšā. Nu, principā tā, lai viņi nepārlūsta laika. Tāpēc kā viennozīmīgi katru dienu viņš šitā te kustēsies un līdz ar to kaut kādā brīdī viņai paliks pa švaku un viņa vienkārši saplīsies. Tad šitai vietai mums ir jāatstāja tāds liels foršs rādījus, lai viņam ir vieta, kur locīties un lai tas notiek bez spriedzes. Šitā. Tikai te. Nu labi, mēs viņu var uzkarināt. Bet principā, teiksim, galvenai, ka virs Altendorfa vienkārši karējās pistoli apmēram šitāda augstumā un visu laiku sanāk, ka tu viņu vienkārši tā arī paņem, papūt un viss. Šitai gadījumā, varbūt mēs viņu vienkārši iekarin iekšā. Tagad ideja tāda, ka te mums stāv sūcējs, mēs viņu te pieliekam un kaut kur šitie te vai šitie te, drīzāk šitai te pusē iesprauž trubu. Šitas spraužos iekšā šitajā. Tas nozīmē, ka tas ir diezgan perfekts sākums. Un ja mēs varētu šo te kaut kā nostiprināt, tas būtu vienkārši super. Šis kā reiz ir labs piemērs, ka savs moments ir visiem. Jā. Te labi brīdi nevarēja saprast, kāpēc nevar izurbt cauri un tikai pēc tam saprat, ka pretī stāv leņķis. Bet tādu brīži ir burtiski katrā būvē un tas piedaras pie lietas. Nu lūk, un tagad te galā mums pat izdevīgāk nekā es domāju sanāks. Ja man visu laiku likās, ka šitā te truba beigsies te augšā, un es nebiju drošs, vai šitā te staipīgā vai mana viņa pietiks. Bet tagad izskatās, ka diezgan kapitāli. Šitā te mums beidzas kaut kāds 60 ceņķis, nu labi, 70 no darba virsums. Šitā te ir savilktā veidā kaut kāds 60 centimetri, tā kā viņa jau var izstiepties līdz kādam 1,5 metram. Sasodīt superīgi. Un es atradu tādu cauruli, kuras ārējais diametrs mums pasē te iekšā vienkārši lieliski. Kāpēc tas ir vajadzīgs? Vienkārši tāpēc, ka tā ir vieglāk savienot. Un šito no ārpus notinot tagad ārmējošo lenti, mums būs vienkārši kārtīgs savienojums, kas nelaidīs cauri gaisu. Un pats galvenais, vienkārši neizjuks. Ja mēs ieslēdz šito, tad šitam vajadzētu sūknēt. Tikai vēl ir jautājums, vai šitā te cauruli galīgi nesavilksies. Tā kā mēs viņu pieliks pie slipmašīnas. Uzliekam šito, pieliekam viņu klāt slipenai un... Interesanti. Bet pa lielam baigi normāli. Ar spēku principā nekas nav jātur. Vienīgais kā, tikko kā tu viņu palaid vaļā. Kas principā tagad ir diezgan interesanti. Bet, ja šitā būs problēma, es zinu, kā mēs no viņas tiks vaļā. Aizbrauks vienkārši vēl vienreiz uz uzņemšanas punktu un dabūsimies vēl vienu parastu cauruli. Tā arī nav problēma. Vajadzētu tikt galā ar pēdējo problēmu, kas ir kabels. Un to mēs atrisinās pavisam vienkārši. Mums vajag kaut kur tā, lai mēs ar kabeli iespraust augšā rozetē. Priekš šī joka nolēma no ūdzelža uztaisīt augšā 2 āķis, tā lai var uzmest lieko kabeli. Tāpēc, ka kabeļu garumu katram instrumentam ir savādāk. Un gandrīz jau viss paspēja sadarīt, pirms parādījās ciemeņi, kurus pazīst arī jūs. Nu un kā tu vari saturu uzfilmēt šitādā te caurstaigājamā sētā? O, kurva! Un šitā ir kārtīga kamera. Viņi izskatās pēc kameras, vai ne? Kas tas ir? Tas ir puļķis kaut kāds. Es uzspiešu uz savu skaisto seju. Nu, ko erori izmet? Redz, tagad tas staigā. Viņš man staigā līdzi, redz, esi te, esi tur, esi vēl kaut kur. Jā. Un tad es no dibena izvelku mikrofonu un runā viņā. Jā. Tad ir jautājums, ko viņš visu laiku ierakstīja. Un pat cik brataņš šoreiz atbrauc ar dāvanām, kuras gan šoreiz atbrauc pāris dienas pirms viņa, tad mums ir arī šis tas safilmēts pa skrūvēm, ko gan visticamāk redzēs atsevišķā video. Nē, nolūzīs, un tagad mēs skrūvē kokus kopā un viņi nelūst. Tu man galda ieskrūvēji.
Protams, vēl arī tikām pie pāris parakstiem uz sienas, un tad varam doties apakaļ pie mūsu būvs. Te mums ir divi šitie te āķi, kuriem augšā mierīgi var stāvēt kabelis, kamēr viņi izmanto. Bet mums joprojām nav kur iespraužu tepsalu. Principā šī te tik no otras puses vajadzētu nostiprināt kaut kādu pagarinātāju, tā lai mēs varam šeit viņu iespraust un visi darboties uz savu instrumentu. Vislabāk šeit, tāpēc, ka tad mēs no apakšas varētu viņu iespraust iekšā, mums pat nebūtu nekur jākāp augšā, vai ne? Un ja mikrofons man nebūtu pārsteidzis nesagatavot un būtu ierakstījis audio no izmēģinājumu procesiem, es jums pastāstītu par to, cik lieliski strādā šitas projekts. Šis ir tikai prototyps, kur es reāli nošpikoju no ārzemju YouTube. Nu, un, protams, kaut ko nedaudz izmainīju un pielikt no sevis. Tev nevienā brīdī nav sajūta, ka tu kaut ko vilktais sevs vai ka tev būtu jāpieliek kaut kāds papildus spēks. Kā arī tu vari slīpēt burtiski visu galdu platumā un pa to vairāk. Un nevienā brīdī tev nav jāvelk sev līdzi ne putekļa sūcēja truba, ne rozete. Te var redzēt, kā izskatās arī, ja mēģina slīpēt agresīvāk un raustīt speciāli roku uz vienu un uz otru pusi. Un pats galvenais uzstēlēt un noņemt šito uzparikti pavisam vienkārši. Pieliec putekļa sūcēja cauruli, uzmet kabeli uz āķiem, iespraudies pie strāvas un gatavs. Šito uzparikti dienu vēlāk es jau izmantoju taisot darbiņus. Un godīgi sakot, es esmu vienkārši sajūsmā. Loģiski, ka viņi noderēs ne tikai slīpmašīnai un ne tikai vienam procesam. Un ja tavā darbnīcā vieta atļauj, spēcīgi iesaka izmēģināt kaut ko līdzīgu. Jo vismaz manā gadījumā šis varētu būt ne tikai ērtībai, bet šis varētu būt svarīgs solis ceļā uz tīrāku darbu. Jebkurā gadījumā to arī šīs dienas sērijai pietiks. Ja tev patīk tas, ko tu redzēji, droši nospied laiku, abonē kanālu, un ja padalīsies ar šo video, būšu tev ļoti pateicīgs. Ar jums bija Rudolfs, un tiekamies nākamreiz. Ko tu te vēl dari? Šovs ir beidzies. Nu labi, ja tu gribi zināt, ko mēs te dari, tad tu vari droši aiziet un parakstīties uz mani TikTok, Instagram un Facebook. Un ik pa laikam es ielieku kaut ko tādu, ko es nelieku YouTube, kas ir pārāk īsts saturs, nu un tā tālāk. Tā kā jā, piesako maniem pārējiem sociāliem tīkliem. Un tiekamies nākamajās sērijās.